Līvānos līdz gada beigām plānots atjaunot ēku stacijas ielā 2, kur līdz aizvadītajam gadam pēdējos 20 gadus darbojās biedrība Baltā māja. 2010. Gada februārī ēkā izcēlās ugunsgrēks, to izpostot. Tas bija pilnīgi šoks, jo nelaimē, un mēs visi bijām šokā. Bet kaut kā likās, ka mēs ieslīgsim depresijā, neko nedarīsim un pacietīgi gaidīsim, kas tagad notiks un kad to māju atjaunos un kas notiks un kas, neko nesapratām, kas būs tālāk. Bet izrādījās savādāk, kad iesāktie projekti bija jāturpina. Nelēms gadījums bija tāds, ka Dūmenim apkārt bija pēc vecās tehnoloģijas būvēta māja, tā ir Latvijas laika māja, un pārsegumos ir bijusi kūdra, kā jau no siltināšanas, no pārseguma viedokļa. Ēka bija apkurināma ar krāsnīm un neizolētā Dūmeņa dēļ arī izcēlusies kūdras gruzdēšana un vēlāk ugunsgrēks. Pašvaldība veica ekspertīzes slēdzienu, un no ekspertīze mēs esam secinājuši, ka nevar šo ēku vairāk saimnieci izmantot tā, kā mēs iepriekš. Pārsegumi ir jāmaina, arī jāmaina spāris, jāmaina jumta segums, un ugunsgrēkā ir ēka praktiski pamatīgi cietusi. Biedrībai pēc uguns nelēmas atgūties palīdzējuši tās draugi, atbalstītāji un pašvaldība, kas uzreiz ierādījusi citas telpas, kur turpināt savu darbību. Ziedojušas arī privātpersonas. Kaut arī tā bija liela nelēme, dzīve turpinās, atzīst Inguna Badune. Gada laikā izdevies vienoties ar kādu sadarbības partneri no Nīderlandes, kas uzņēmies sekt ēkas rekonstrukcijas izmaksas, līdz finansējumu saņemot arī no pašvaldības. Pamatojoties uz ekspertīzi, tika izstrādāts tehniskais projekts, bet pat labam norisinās iepirkums, lai noteiktu ekonomiski izdevīgāko būvnieku piedāvājumu. Ēka tiks pilnībā atjaunota, tajā tiks mainīts telpu izvietojums un funkcijas. Ēkā tiks izbūvēts lifts, lai nodrošinātu vides pieejamību visiem iedzīvotājiem, un tajā tiks sniegti vairāki pakalpojumi maznodrošinātajiem iedzīvotājiem. Tur būs iespēja mazgāt veļu, izmantot dušas pakalpojumus, varbūt arī saņemt veļu, teiksim, tiem cilvēkiem, kam veļa jāmaina kādos negaidītos krīzes situācijās, un arī invalīdiem būs tur palīgu līdzekļu nomas apmaiņas punkts. Tā kā pirmais tāds būs sociālās palīdzības tāda kā funkcija, paplašinājums. Savukārt otrajā stāvā būs biroja telpa, daudzfunkcionāla izmantojuma zāle dažādiem pasākumiem un citas telpas. Lāsmas Kļarska, Vladimirs Baltans, Vidus Daugavas televīzija.